Ludvigs van Beovens bija vācu klasiskās un agrīnā romantisma mūzikas komponists. Viņš tiek uzskatīts par vienu no visu laiku diženākajiem komponistiem, kurš ir ietekmējis daudzus vēlāko gadu mūziķus. Nikolajs Aladavs bija Baltkrievijas PSR komponists un pedagogs, Baltkrievijas tautas mākslinieks. Žoržs Bizē bija franču komponists, operas Karmena autors. Amilkāre Ponchielli bija Itālijas komponists. Entonijs Brekstons ir amerikāņu komponists un instrumentālists. Antonīns Dvoržāks bija cehu komponists, romantisma pārstāvis. Antonio Lučo Vivaldi bija itāļu baroka mūzikas komponists, katoļu priesteris un vijoļu virtuos. Antonio Vivaldi bija viens no pirmajiem lielajiem koncertu komponistiem. Viņa slavenākais darbs ir koncertu kopa Cetri gada laiki. Arrigo Boito, īstajā vārdā Enrico Giuseppe Giovanni Boito, bija Itālijas libretists, dzejnieks, komponists un žurnālists. Sirs Arturs Seymour Sullivans, angļu komponists. Daniels François Espriobērs bija franču operu komponists.